visvienkāršākā Latvijas čempiona. Anita, apsveicu, vai tu esi apmierināta ar rezultātu? Paldies, apmierināta es esmu, jā. Varbūt gribējās nedaudz ātrāk, tāds es mums bija plāns, bet, bet temperatūra ļoti strauji pamainījās un, un viss treniņa process bija pirms tam tādā diezgan vēsā laikā un tagad tas siltums diena bija laba, viss kārtībā un trasa arī laba ir un, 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 un tā kā darīju, ko varēju. Trasē skrēji viena vai tev bija kopā kāds? Jā, mums ar Reni ļoti laba sadarbība izveidojās. Mēs sākām skriet kopā un tad tā arī mēs turpinājām uz galam. Un, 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 viņš, viņš man palīdzēja tajā grūtajā beiga posmā, tā kā paldies arī Renim. Kuru posmu trasē tu izbaudīji visvairāk? Protams, alēju pie brīvus pieminekļa, jo skrienot tur zosādi uzmetās un īstenībā paldies visiem cilvēkiem, kas trases malā un arī tie, kas paši skrēja, uzbļāva man. Tā kā super, tas atbalsts ir viennozīmīgi svērtīgākais, kas var būt. Paldies, Anita, un tagad jātur rīkšķi par taviem audzēkņiem, kas jā, arī vēl spēcīšu viņus, jā, visus sagaidīšu. Jā. Paldies, apsveicu.